Re, viss ēters ir te! Izziņa savots aktieriem, režisoriem, skaņu operatoriem un skatuves runas pedagogiem. Aizraujoša lasāmviela jebkuram teātra cienītājam. Šādu aprakstu varam lasīt par grāmatu aktiera runa 21. Gadsimta Latviešu teātrī. Tās autori ir aktrise runas pedagoģi Latvijas kultūras akadēmijas asociētā profesora Zane Daudziņa. Un šorīt viņa ir pie mums. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt! Prieks redzēt! Runas māksla, nu tad tiešām tā ir māksla, to var noteikti var pilnveidot un pilnveidot, pētīt un pētīt. Pirms mēs runājam par veikumu, par šo grāmatu, nu vēlējamies jautāt arī par jums un runas mākslu jūsu dzīvē, kā tas viss aizsākās un noteikti personīgi izaicinājumi jau netrūka. O jā, tas ceļš ir bijis garš un sākumā visai ērkšķiem kaisīts. Lielākoties tāpēc, ka trūka pārliecības par to, ko es varu un pašapziņā ir milzīga nozīme. Jūs jau paši to kadrā esot labi zināt, cik tas ir svarīgi. Tas reizēm ir izšķiroši, lai vispār uzdrīkstētos sazināties ar cilvēkiem. Tādā ziņā es uzskatu, ka tas, ka ir šobrīd tāds kā ražas laiks, kad tas, ko es protu, ir savā ziņā apkopots arī grāmatā. Tas man ir nozīmīgi, jo tas rāda, ka nu, ceļš nav ritējis vienmuļi un garlaicīgi. Varbūt varat atklāt, kas pašai savulaik padevās vieglāk, bet kas bija tā lielāka izaicinājuma un grūtības? Visgrūtāk bija runāt spēcīgi un tā, lai balss nes, jo es biju ļoti tāda bikla meitenīte. Es biju pavisam citu balss tembru, ļoti smalciņu un tādu, kas neuzdrīkstas runāties ar cilvēkiem. Nu, un tad tā gradācija bija tāda grandioza jāveic. Sākumā draugi un radinieki nevarēja pie tā pierast un visu laiku aizrādīja un teica, ka ir taču labi tā pati, kāpēc, ko tad tur ņemies. Bet nu, skaidrs, ka ar tādu tembru, kāds bija man, varētu darīt kaut ko varbūt vienīgi leļu teātrī. Un tas nebija tas mērķis tobrīd. Šobrīd aktieru un 20. Gadsimta Latviešu teātrī. Jūs teicāt, tas ir tāds apkopojums, ko jūs protat. Kas tad ir ietverts grāmatā? Es varbūt tā ir tāda bijusi vēlme izprast aktieru runas kvalitātes izmaiņas un tos cēloņus. O jā. Nu, lai neradītu kādas maldas, šī vis nav metodiska vingrinājuma kopums. Šī tiešām ir tāda akadēmiskāka grāmata ar tādu pārskatu par to, no kā vispār sastāv aktieru runa, kas ir tie elementi, kas veido mūsu runas prasmes. Un tās jau aktierim nav nebūt atšķirīgs no tā, kāds ir mums visiem pārējiem cilvēkiem. Kas ietekmē to, kā mainās aktieru runa? Jo, nu, ja, piemēram, mēs skatāmies vecās filmas, 50. Gadus, tas stils un izteiksmes veids, tas ir pilnīgi citādāks nekā pēc tam 70. 90. Un arī šodien. Kardināli viss ir izmainījuši daudzi faktori, bet jo īpaši, protams, televīzijas ienākšana. Kino pat netik ļoti, bet arī kino ir pielāgojies televīzijas šovu ticamības līmenim un līdz ar to mēs gribam visu laiku justies tā, arī skatītāji rindās sēžot, justies tā, it kā mēs raudzītos pa maz atslēgas caurumiņus to cilvēku dzīvēm, kas mums priekšā kaut ko rāda. Un tas ir ļoti izaicinoši. Protams, arī otrs tikpat svarīgs tehnoloģisks aspekts ir mikrofona izmantojums, jo tas ir kļuvis par tādu neatņemamu aksesuāru aktierim. Viņam tas jālieto brīžiem, vai viņš to grib, vai viņš to negrib, jo ja tāds ir koncepts, ja režisors ir iecerējis, vai arī ja darbība norīt pavisam teātrim, nepiemērotos apstākļos, autobusā, foajē, kaut kur kādā varbūt parka stūrī, kur nav tās rezonances tik ļoti nozīmīgas, tad patiešām tas ir grūts moments. Un arī teksts ir mainījies. Nevienmēr tagad lielākoties gandrīz nekad vairs tā nav luga. Nu, varbūt es tagad pārspīlēju. Protams, ir jau arī tā, ka mēs ņemam kaut kādu uzrakstītu, dramaturgu sacerētu gabalu un iestudējumu, bet ļoti bieži aktieri paši jaunrada tekstu. Un tas izmaina to proporciju, kādā mēģinājuma procesā strādā ar gatavo materiālu, jo gatavais materiāls brieži vien ir pēdējā brīdī gatavs. Un tad
nevar vairs tik skrupulozi izstrādāt katru frāzi, kā tas notika kādreiz, kad ar aktieriem strādāja, piemēram, Jaunušāns. Tas teksts kļūst sarežģītāks šādi izmainot? Vai tieši pretēji? Teksts... Tur jau tā lieta, ka ir vismilzīgāka amplitūda, ka arī blakus tādiem pavisam neparastiem gadījumiem, kad teksts ir varbūt ļoti sadzīvisks un ļoti nobružāts, ir arī vēl klasiskie iestudējumi un klasiskā maniera tiek piekopta un tas viss ir tik ļoti sarežģīti, jo jāspēj ir gan, jāspēj tev runāt absolūti ticami un tā. Tikpat nevērīgi, kā tas notiek ikdienā, un reizē ir daži kaut kādi atsevišķi gadījumi, kur tev jāspēj decent raidīt katru vārdu līdz klausītāju apziņai. Un viss tas arī, lūk, ir iegulis Zvaigznes ABC izdotajā grāmatā. Es ļoti priecājos, ka viņi ir man devuši jau otro tādu iespēju. Dienas grāmata bija tāds veiksmīgs gadījums, un līdz ar to laikam ir tā cerība, ka šo arī varētu izlasīt samērā prāvas lasītāju pulks. Katrā ziņā tas varētu būt risinājums tajā milzīgajā metodisko materiālu vakumā, kas ir skolām saistībā ar teātri mākslu, jo tur ir tāds priekšmets, kur cilvēki mācās arī dzen publiski uzstāties. Skolotājiem tas varētu būt palīdzoši izprast, no kā tad tas viss sastāv. Starp citu, runājot par valodu, tieši arī par latviešu valodu, mēs atkal un atkal dzirdam nu, tādu kā sūkstīšanos, ka ar latviešu valodu situācija ir bēdīga, jaunieši runā slikti, nemāk izteikties, labprātāk runā angliski, un tas tiešām tā arī ir. Daudz jaunieši savā starpā labprāt sarunājas angliski, bet no tā, ko jūs rakstot grāmatu, arī pētot, ir tieši arī teātri. Kā jūs rakstot, kādā tad situācija šobrīd ir mūsu latviešu valoda? Apdraudēta, mainīga, citādā? Es domāju, ka ļoti, ļoti apdraudēta. Un tur ir daudz faktoru atkal kopā, bet viens no tiem momentiem, kas varbūt pat nav tas visbīstamākais, ir tas, ka kardināli šobrīd angļu valodas ietekmē mainās runas melodija. Tagad, braucot pie jums, ciemos, es ieslēdzu radio 5LV, sarunājas jaunieši, un viņi runā pavisam citādāk, nekā runājam. Uzrautās mēs... teikumu un galots? Jā, viss ir tāds tā kā nenoteikts, tā kā par visu nedaudz brīnāmies. Un tas ir kaut kas tik ļoti atšķirīgs no tā, kā esam pieraduši dzirdēt valodu. Ka tas neizbēgami būs uz palikšanu. Kaut kas tāds ienāks mūsu valodā arī uz visiem laikiem. Bet nu jā, par to valodas apdraudējumu runājot skaidrs, ka ko līdz mēs mazāk to lietojam un vairāk piesārņojam, tā tas ir bīstami. Bet jo īpaši bīstami, protams, ir tā politiskā situācija, kas mūs sašūpo un ja mūs jau daudzi cilvēki ir atstājuši un aizbraukuši vienkārši Peļņā uz Īriju, uz Angliju, uz Austrāliju, visur, tad šobrīd tāda politiskā mikroklimata bažīgi, droši vien vēl kāds strēķis var mūs pamest, un jo mazāk mēs te paliekam uz vietas, jo bailīgāk ir, ka būs viens pēdējais, kas lidostā nodzēsīs gaismu. Tā kā mums ir jābūt ļoti, ļoti gribošiem palikt pie savām pamatvērtībām. Mums jādzīvo šeit, mums jābūt drosmīgiem, un mums ir jābūt tiem, kuri tur savu karogu augstu. Ģimene, skola un pēc tam, protams, ir runas profesionāļi, tie, kas var stiprināt mūsu valodu un runas spējas. Es pieļauju, ka skatītājiem interesē, varbūt, kā jūs sākat savu ikdienu, ar kādiem vingrinājumiem jūs sākat vai sākat katru rītu ar kādiem vingrinājumiem? Es katru rītu sāku ar Wim Hofa elpošanas vingrinājumiem. Sanāk tāda tā kā netīšā reklāma. Tikko ir iznākusi grāmata par Wim Hofa metodi, un es tiešām iesaku ikvienam, kuram ir vēlme savu nervu sistēmu nomierināt un tādiem trauksmainiem cilvēkiem, kādi ir aktieri, tas ir ļoti derīgi.
Un, protams, ka jebkuram ēteru cilvēkam, jebkuram skolotājam, kas iet klases priekšā, ir ļoti svarīgi, lai tu esi ne tik vien izvingrinājis muti, bet lai tu esi saslēdzis smadzeņu pieslēgumu kopā ar mutas muskuļiem. Jo reizēm mēs pārsakāmies ne tik daudz tādēļ, ka nebijām izvingrinājuši lūpas un mēli, bet tādēļ, ka tiek dots neskaidrs vai neprecīzs signāls no smadzenēm. Un, lūk, šie elpošanas vingrinājumi, tie ir tāds ceļš uz paškontroli, uz spēju ietekmēt savu domu gaitu, spēju ģenerēt to labāko, ko tu tajā brīdī esi gatavs dot. Sarunas noslēgumā, kas ir grūtāk? Sarakstīt grāmatu vai spēlēt teātri? Sarakstīt grāmatu. Jā, noteikti, noteikti. Tie ir kādi 9 gadi, kas ir, vai pat es pat domāju, varbūt pat visi 20, kas ir ieguluši šajā grāmatā. Jo bez tiem iepriekšējiem droši vien nebūtu bijis vispār tā stimula ķerties klāt. Tā kā, jā, tas bija viens sarežģīts gadījums, kā helikopterim pēkšņi sāk kursēt pa dzelzceļa sliedēm. Patiesi vienam komēdija aktierim ir grūti piesēsties un rakstīt akadēmisku darbu. Bet tāpēc gandarījums noteikti ir vēl jo lielāks. Un kā jūs minējāt, arī teātri nodarbībā un skolās iespējams ļoti noderīgs materiāls. Es tā ceru. Daudz vērtīgi atziņu mūsu sarunā. Paldies šorīt. Paldies liels. Paldies. Aktrise sarunas pedagoģa Zane Daudziņa šorīt.